Redzēsim, novembris šodien ir 2006. Gads. Pūkstens ir 7. Vakarā. Es nopiku, teikt, Liepājā RD veikalā, kas ir zāles lūk, kas ir, kā viņš to saucās, Rimī lielajā RD elektronikas veikalā. Īpas lieta man to. Es aizgāju, jums divām studām, tur nebija likt cenu, paprasīju. Cik maksā? Es domāju, nu, viņš maksās 300 eiro. Maksā 237. Kaut kādu rakciju tam līdzīgi. Pastījos. Nu, šis ir Full HD. Nav ne 2K, ne 4K. Pēc, ka būs lētāk, nopirks pēc pāris gadiem. Ja būs, protams, ja pasaule eksistēs, tad mēs nopirksim kādu maksā. Tāpēc es nekam 22 cilvēku motors, un to 50 vakarām 32, 10 cilvēku lielās. Tā. Kāpēc es nopiku monitors? Man tas vecais arī LG monitors. LG monitors. Un... Aiz, man te bišķi pukustināja. Un man redzēt ir tāds defekts, neko noņemt. Ai, nu tas vidu stāv, es tur uzliku, jā, viņš ir vecais loks, jā. Viņš, man tur defekts bija pirms ilgu laiku, viņš man stāvēja nelietoja. Tad ieslēdz un kādu gadu viņam neliec ārā. Tagad es nopišu monitoru, nolikšu viņu malā, nelietošu. Arī kādu gadu, nākāl viņam tas efekts nebūs. Varbūt, kad nebūs pārdošana, es jokoju, bet, nu, izpēc viss man tur slietoja vērdot. Lietoja vērdot kādam, jā, izpēc, ka jā, vienkārši atbūt, īstenībā. Man, izpēc, es nevienu, man tur nesu pārdies. Viss, ko es pirts, es viss esmu sādies. Un tā, biznesmenis es man vienīgi nekāds nesanāk. Nocietuši tas motors vecais. Tagad viņš piesatpēsies. Protams, par to vecumu viņš piesatējās, es varu saņemt vaļā. Noliksim guļus. Bišķi jau mums atgriez kaut ko vaļā. Atgriez. Mums tikai neatgriez. Es gal neatgriez. Mēs viņu iesaiņojam veikalā. Mācē viņu iesaiņojam. Šitā. Tā ir kāja. Uzreiz pakoju visu mūt. Man patīk labāk šitās kāja nekā tikai atpaļ kāja, nekā šitā man neapakā. Man šitā patīk labāk. Man pieņem šo galvu labāk kristā. Redziet, te apaļš galvas, nemāk kristā. Nekādu vai. Tā, varošu blokus ir šitāds maziņš. Es domāju, kas tiešām tas ir barošanas blokus. Pasišķiras, kāda barošana viņam tur ir. Tik viņam tur ir. 19 volti, 2 ampērs. 19 volti, 2 ampērs. Ničivo cipē, 19 volti, 2 ampērs. 2,1 par, bet nu vienādi, nu principā tas ir 20 vati. Tas ir ļoti ekonomisks. Jā. Tur mēs izlaiksim viņu. Labi. Nedzim tā. Tā. Tas ir arī viss. Kuriem man tas krūvīt ir atstājušā. Es krūvēju vaļā kaut ko. Tur atstūrījās. Izkrūvējās. Tā. Šito mēs izkrūvējās. Tas mēs izkrūvējās šitiekšu. Tā. Izkrūvējās tāds. Ok, super. Nu, vēl tagad būs tā klikšķis būs, tur mēs uzliksim visu. Tā. Kas mums te ir? Mums ir te pagaidz. Tas ir DSU, tas ir 15. Tas ir pin. Latiņš parastais, klasiskais. Paļ tīvais. Nav garš. Man vajadzētu gari vārdu vienkārši vajadzētu. Bet būs jāslodē. Man vajadzētu gari vārdu, šis jau baļ īsais. Īsais.
Nu, metri 50, nu, metri 50, nav viņš, man vajadzētu vismaz. Nu, šitas man garāks, šitas man 2 metrīs, kas man tur stāv pie tā man to. Tas ir fiņa. Ā, es kaut ko aizmirs ielikt iekšā. Šito es aizmirs ielikt iekšā. Kaut kā iekšā tas fiška. Kas tas tāds ir? Kas tas tāds smukumiņš? Ā, tas ir vada par pifiksēt. O, šita nav slikti. Tas ir vada. Tā, nekur kur vārds, lai vārds nenorājās, viņš nenorājās. Tas baigā par tailāk viši. Vārtīgs mani. Kompakt disks LG. Labi, man ir kompakt disks. Manuāls. Labi. Redzētu? Es tikai kaut ko redzētu? Ā, var redzēt viss. Super. Nu. Kas mums tu ir? Šodien viņu atveda, lai pārā no rīta. Tas ir mūpļu kortē. Ā, nu super. Nu super. Tāds montors. Tā, viņa viss ir, tā, viss, kas mums ir, pēršam visādas sūdes nost. Man taču jāklājās patikļiem ir su, šim arī ir tā vadiņa, prūšana visādas. Super. Pagaidu, te ir auziņa izēļa. Autiņa izietē ir. Ā, super! Super! Ausiņa izēja iet, tas kāda ir mīļa slēdze, ausiņas ir pieslēgtā. Super! Es tev gribēju, nu, es to nepamanīju. Tas ir kāda ir mīļa un desub varastēs. Viņam, nu, full kā tēja monteram vairāk neko nevajag. Vairāk arī neko nevajag. Tikko tas ir VG auto stiprinājums, tas ir 200 uz 100. Šis tad iedabūna visi nost, vai kā, es nezinu. Tā. Laikam visu šito visu laikam. O, super. Nekur salīdzināt, cik man bija monitors. Un cik man būs vienkārši vārķēt. Viss šitas huņa neņem nost. Prasīja vairs garantiju negrib. Nu, 10 eiro, beigās pirmā iemaksa, beigās 50 eiro, 46, kaut ko, 46,99. Man nevajag to vēl plus 2 garantijas, tad uz pikseļiem. Ne, 10 dienu laikā kaut kas notiks, es aiziešu nopirkšu garantiju un samaniņš man tur ir 10 dienu laikā kaut kas notiks, kāds piksels satiks pamīdzīt. 46, iedomāju, baigais monitors, man jau viņu vajadzētu, viņš ir rozās bišķi, jā, bišķi rozās, jā, super. Viss viņš baigi uztaisies, vajadzēt pie sienas, tad baigi lielais. Super, tā. Tas ir viss. Šis dzīvums te nosišķā. Varētu kultru montu piestāt. Vai piestāksim kultru montu? Piestāksim kultru montu. Tā. Nu, tas, ka te nāk. Digitāla autiņa izēja, tas ir ļoti labi, tas ir baigi labi. Viņa es nevi tikai izstrūvēt tos vārdu galvas, bet nevi dabūt ikucēt, ikucējos. Nu, ikucējos. Grūti, tā. Tā. Ā, man nav pārēju otrā. Labi, tad būs jāslēt zāra. Nu, labi. Šitas, super. Izslēgsim, tad sam izdomāsim, varbūt pārēksim. To. Šis man bišķi resnāks ir. Šis man resnāks kā plēc ir. Plecēs. Nē, varbūt tāds pats bīzums.
Un tā, šito baroku man vajadzētu izslēgt to baroku. Vai visais vats arī. Nu. Tā. Tā, vajadzētu šito, kurš šitais, tas vats cit. Vai, O, super. Aizskatsējās. Nē, motors neapgāžos. Man tik kaķis stēgā. Bet, nu, vadīš ļoti īss. Šis vadīš ļoti īss. Te neko labi ir. Ok, labi. Tā. Ieslēdzās. Mēģināsim tagad. Nu, tā. No signal, please check. Ok, mēs mēģināsim ieslēgt šī. Signal paistās. Ā. Desu. Super. Tad mēs stādzam vārā. Nu, stādzies vārā. Nestādzies. Tā. Tad mums ir kloze. Kloze. Kas ok, kas tur jāspēc, kur jā. Tikam, Labi, tā īsi numaļīsim višu spēju. Ko mēs te numaļam višu spēju? Settingos. Nu, baļina, kāds liels monitors. Kā man vajadzēja tomēr to monitorelo? Vajadzēja tā, displays. Te pārstaisim datoru, man te nepiedāva. Jā. Tā, man vajag display, vienkārši display. Display. Tik kaut kāda ir kalibrāte vajag. Ā, labi. Ā, tad būs jāizstāt, tad driver jau uzinstāt display. Ai, nabi, davai. Ā, tas kalibrāte tā. Tad mēs paņemsim. Es citu. Shutdown. Nē, restart. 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 Nu, man jau patīk. Kāda pikseļa nav? Vienmērīgs viņš bišķi nav. Tā desu. Desu. Auto kaut kāda konfigurācija. Nu, tev var palēkas rīnu redzēt, kāds palēkas iztās. Viņš mirgo, kas ekrāns vai kā. Tagad var redzēt. Nu, lielāks jau viņš ir par to iepriekšējo. Jā. Nu, vispār jau jā, vajadzētu. 31,5 kā. Kā skaitās, bet visā 32, jā. 80,5 centimetri. Man kas tik liels televizors mājās nekad nav bijis. Pa ko ir runa? Jā, normāli. Man jau patīk. Vispār jau vajadzēs sen nopirkt lielu monitoru, bet man kaut kādīgi negribējās. Nu, tērēties tā, kā vajag teikt. Bet, nu, vispār vajag nopirkt, jo labi ir. Citādi es domāju, nu, kaut kas... Es parādus dzīvesvētkiem pirms dienu kaut ko pēku, vienkārši. Sistēmas. Tā. Vai man sistēma nevajag? Man tā, nu, vajag... Sistēmas. Display. Ā, šis uzlikās. Uzlikās 60 Hz. Standart. Ā, viss uzlikās. 32 inču LG monitor color. Ā, tie man vecē visādi. Nu, es visādi kalibrācijas tās taisīts, jā. Tā. Racing Raw uzlik video, kā viņš izstās, ka ekrāns nav pārgaismot vismaz. Nu, varētu būt līdzīgi, tagad es domāju, ka izstās, nu, protams, ka leids, viņš tā gaisa bišķi izgaismot to matricu. Ui, es teicu, man vienkārši būs jāliek, bet dzīvi, viņš man kustās. Man galds kustās nejāk, ka tur. Tā. O, jā.
kur atpastīties tādu. Man ir, ka... Dai uzrakstu kaut kādu, pameklēsim. Populāri. Nē, nē, mēs arī mūzika filtru. Šodien. Tas man tur ir. Varētu mūzika paskatīt. Šodien mūzika kaut kāda, varbūt kaut kāds skrītis iznācis. Ne, man nobloķēs video. Nē, nē, nevar klausīties mūziku. Man var nobloķēt video. Vai man šo video var nobloķēt. Nedrīkst skatīt, nevar klausīties, neklausīt. Tā, man jāatstājas, tad jāatstājas skaņa. Jāatstājas skaņa. Koncerts. Kas te ir? Ir? Ko, ko te ir? Full HD. Un šis man neslēdzās sāk. Vīnus. Tā. Ai, man būs jāuzliek viča spēja, kad ir stiņas. Jā, viņi nav redzēt, tāda izšķirpēja, tāda nav tas proporcijas pareizās. Izstiedējums, izstiedējums, pareizās proporcijas. Nu, milzik. Pagad es skaņu neesmu atslēdzis, es skaņu noslēdzinos. Labi, es skaņu aizmušu no uzviestu. Ai, labi, tā, bez skaņas. Opcijas. Mēs liekam, o, o, ne, man netika lielu, ne, šitai, ok. Strādās? O, strādā. O, super. Nu, kā tie ir? Normāli, es jau īstenībā tos pikseļus redzu. Bet es tik tūlu nekad nesatos, šitā datālumā skatos, un rokas attālumā, es tuvāk, arī šitā motoriem es tuvāk neeju, kā rokas attālumā. Nu, tādā rokas attālumā, nu, es, nu, tādā ir attālumā, es, nu, šitā, jā, es pikseļus redzu, nu, es rokas attālumā skatā. Man vajag monitors, kas ir rokas attālumā, viņš, nu, var jau maziņas tad, tad vienkārši tūlu jāstās, tad vajag liela čispēja, ja maz dietu lietu pie paša purna. Labi, startē, kas mums tev ir? Šitā tāda bērns, nu tāda, nu bērns spēle, ne, bet nu tāda, nu jā, bērns spēle, nu, nu, tie bērns spēle ir ļoti sūdīgi. Tā kā man šitas ir, super, kur viņa nieks. Es šito nevarēju ieraudzīt, nu saku, neredzējis, viņa vienkārši neredzēja. Es meklēju šito pīkto bruņinieku, un es viņu nevaru ieraudzīt, kur viņš man ir. Cik liels viņš te ir. Super. Tā kā man ir, protams, šitāda figņa man te ir. Un tā, nu kas mums tur ir jau, tā, nu vienā sākuma iešu augšā, vien, ka tā ir māja uz ceļu, nu es, ka māja ceļas uzreiz būvēja augšā zem, jo, nu tad būvējas iekšā, kamēr nav normālas durvis, tam līdzīgi, es vispār nerāpjos arā necīnos. Vispār rāpjas arī, tagad šitos var uzsaisīt, šitos kāds savas klietkas, ne, bet, nu, kā viņi sacās, nu, jā, tās sprosti, ne, bet kaut kā tam līdzīgi. Ui, ne, ne, šito, ne, šito vai. Super. Ā, man lēni iet, divi jāuzliek. Nu, es neko nedarīšu, es vienkārši pastīšos, pavāršu viņš materiāls. Šitos, nu, lāk, šitos, super. Nē, nē, super, nu, monitors, nu, vien svērs, vienkārši svērs. Cita lieta. Tā, reka man tā. Te man ir
Likti jau salikti. Te man ir viena, kurš te ciemats, kā saucās, kā viņas saucās, goblinu ciemats. Goblinu ciemats. Nu, nujauks to, tomēr to, ko tur. Vajadzētas par uzrikt viņam te. Sasdēt, vajadzētu. Jā, mēs šitā darīsim. Liksim šeit šitāds. Šitā uzliksim. Trīs. Un uzliksim vēl trīs tāds. Viņš lai ir. Un tik par neviens jau nav īstenībā. Nevajag. Labi, nevajag. Tā, mēģināsim. Ielkam disku kekšā. Viņš bijis primits, ka nē. On screen control. Man ir, ek man ir, kur man te ir. Kur jābaut. Trīs mak. Man ir. Divi gigabaiti. Man ir desmit seši astoņi. Pastīsimies, vai driveri derēs šitām. Continue. Nē, es nesaportē. Close. Tā, ko es nukačēju? Applications nukačēju. Downloads. On screen. Šitas 1.3.7. Continue. Arī nesaportē. Nu, tad neko. OS setups. Tad nekā. Tad nekā. Man veco Macintosh nesaportē. Veco, viņš ir jaunās pa Windows 7. Ko? Vakar. 32 colīgais. Bet zin kāds man... Pa ko es tā viņš domājos? Te man visot. Un tad tā. Un šitās lapiņi bija visu. Lapiņi. 36 vati, viss ok. Nosaukums LG. Es nesaprotu, viņi te... viņš ir drukāts virsū. Uzdrukāts. Viss viņa cent, viss viņš. Šis nosaukums. Bet kāpēc šeit 2010. Gads ir? Kas ir šis montors jau izstātājs 2010. Gadā? Visi emblēmi, visi tāpnīcija. Un pagājuši 7 gadi, nu var teikt 6 gadi, nu gan arī 7 gadi līdz nonāca pie manējuma. Baigi joci. Nē, te ir 2014. Gads. Nu, 10. Tad 2014. Nu labi, kaut vai 3 gadi. Bet vienalga. Baigi jocīgi. Tāds deja vu kaut kāds. Tā kā būtu, nu tur, ziniet, nu. Kaut kas jau saražots un tikai tagad līdz tirgumu nonāca. Jā, tāds maz stulbas pārdomas. Nu, redz, es šito mantoru un vispār baigi labais. Es pikseļus neredzu uz baltu fonu atstarojums, nav redzams. Nu, pēc, nu, viņš glancēts, jā. Atstarojums pat uz palēku fonu redzams. Principā, kas vienīgais kekšā, ka viņš ir, nu, uz kāju tomēr, nu, redziet, nu, kājiņi, kas tur ir, var, viņš ilgi, nu, kā, piespiežas, muši nusēžās, viņš kustās tomēr, jā. Kas mums tur ir, te mēs taisam ciet. Redziet, uz palēku fons, nav nekā. Izpār ir atspīdums redzams tikai uz melnu fonu. Tā. Jā. Un tā. Nukačāju. Nu jā. Pēc kā. Et piemēr, poiskovi magnētis skatījos. Tā. Kādi filmiņi. Jā. Un principā es viņu taisos pilikt pie sienas. Obligāti nepilikt pie sienas. Jo galas man bišu tā. Kustās un visu braustās. Tas pats galvenais, kas būs jāizdara. Te patās pie sienas stiprinājumi. Te ir 100x200. Tāda atbīdā maksā 40 eiro. Statiskie, ko es
pats var uztaisīt, jā, maksā 20 eiro. Nu, 20 eiro terā pat kaut kādiem māķīšiem, nu, pikam ne pie sienas. Nu, nezinu, nezinu. Vai arī pie sienas plauktiņu jāpieliek. Pie sienas jāpieliek plauktiņu, kas ar sienas saistīts ir, jā. Un varbūt, ka tā es uztaisīšu. Es uztaisīšu, uztaisīšu plauktiņu pie sienas un uz plauktiņu uzliks virsū, uzliks šo manu tā. Tā, es vispār tā es izdomāju, ka varētu plauktiņu jau tādā izmantot līderīgāk. Tā. Atspēc, piemēram, redzams, tikai ir reāli tikai uz šito tumšo fonu. Es nezinu, vai tur atspīdumi redzam roku. Roku, nezinu, vai redzēt, jā, bet, nu, tā. Šeit es, piemēram, redzu atspīdumi. Šeit vairs, nu, neredz. Šeit vairs neredz. Ten, piemēram, ir kaut tumšais fons. Tumša fona. Es zinu, ka, piemēram, spīdīgie monitori, kas ir glancētie, viņiem ir asums labāk. Viņš labāks ir pie šī grafiskā darbā. Atālam, es rokas atālumā, man, es viņu ļoti tu nestos. Es nekad nevienu monitoru nestos tu. Es dzīvi tālu visu monitors. Tā kā, piemēram, pikseļus no šie tālu, ko es skatos. Protams, ka es pielējuši galvu tuvāk, ja es redzu pikseļus. Protams, redzēšu pikseļus. Nu, ne, nu, Full HD būtu, es neredzētu toču. Fu, es skatos 2K vai 4K, es šitiem monitoram neredzētu pikseļus. Nu, šitādi būtu pixels un mobila telefona, kur cilvēki pakstās, bakstām no telefonos, tad teikt, oj, tu spēj grupjais. Pēc telefoniem tas varbūt, kad nedarētu šie izšķispē, bet tā kā es skatos rokas attālu, man telefona tik tālu neviens neliek. Tad es uzskatu, ka šitas ir ļoti labi izvēle. Nē, nu, es vienkārši biju nobriedis nopirkt monitoru vienkārši, bija pēdējais laiks. Kas mums tevi netā ir? Tevi netā. Kaut kas tur ir? Vai ir tāds, ka pie šķikām nodarbojas, muļķībām nodarbojas? Nu, grūti pateikt. Nē, nu, man patīk, kad, nu, principā, nu, redzi man toču nesasprīkst. Redzi man nesasprīkst. Kas tāds? Parādīs, kas tā, vispār, kas tur sekojāšu. Man, vispār, nu, viņš ir kā te power save, bet te, ko te ir lejā viena pudziņa tāda. Ok, te ir meņu. Es te, kas ir meņu. Es te ieliku, te ir automatic standy, tas ir 8 stundas uzlika. Ko man vajadzētu izslēgt? Vispār, davai mēs izslēgsim. Neslēdzās off. Vispār, neslēdzās arā. Languages Latvijas, nu tā. Tā, inputī. Nebija, nu tas ir, ja, tas ir, nu, input, tas ir. Tas HDMI ieeja, tur varam samainīt vienkārši, piedāvā. Un te visādi kustoma vienkārši variants. Kas tur bija? Kas tur ir? Nē. Picture mode. Un te ir kustoma, rīdi 2, foto, kinema, kolora.